Viena lieta ir palīdzēt bēgļiem, kuri atbraukuši uz Latviju, bet lietas būtība jau ir tur, Ukrainā. RTV saka lauksaimnieks aitkopis Kaspars Kļaviņš. Šodien viņam ir apaļa jubileja un automašīna, kas kalpojusi saimniecības vajadzībām, bet drīz jau nonāks frontes līnijā, ir tas, ko no sevis var labu izdarīt. Uzjautāju kādiem, kas ir Ukrainā kaujinieki, vai ir interese par šādām mašīnām, un viņi man atbildēja viennozīmīgi, ka ir interese un ka viņiem vajag šādas transporta līdzekļus. Un vēl viņam vajag degvielu un vēl viņam vajag rezerves riteņus. Viņa teica, ja iespējams ieliekat arī vienu komplektu rezerves riteņus iekšā. 1998. Gada apvidus auto nobraukums ir ap 400 tūkstošiem kilometru. Lai tas savu uzdevumu Ukrainā veiktu labi, veikts remonts un apkopes. Tur savu artavu ielika vietējās naukšanu auto darbnīcas cilvēki. Tur nejāt runa, vai tās skrūvas skrūvējās viegli, vai tās bremzes gaisojās labi, un puiks viņš pārgājas divreiz, un jo es saku, nav tā kā jābūt, vai ne? Nu, tās lietas ir pavisam savādākas, tas ir nav izstāstams, to var tikai sajust darot. Mēs ceram katru to minūtu, lai viņi noturētos noderīgā pozīcijā ilgāk, lai viņi neuzbrauktu uz tās mīnas, un lai viņi tiešām izdarītu savu darbu tajā pozīcijā, kur viņi būs nolikto vai aizvest. Jā. Vēl pirms ar treileri auto aizvests uz Jaunmārupi, no kurienes tālāk ar vēl vairākiem nākamnedēļ mēros ceļu uz Ukrainu, tajā ieliktas arī vairākas kannas ar degvielu. To savukārt sagādājas Naukšēnu pagasta zemnieks Ainis Dukurs. Uz vienas no kannām savus vārdus uzrakstījuši arī visi viņa bērni, uz tām uzkrāsojuši arī Ukrainas karoga krāsas. Nu tad viss! Pēc vietējā iedzīvotāja Armīna Senkāna iniciatīvas naukšēnieši sataisījuši arī kamuflāžas tīklu 8 x 4,6 metrus lielu, lai karavīriem būtu iespēja no ienaidnieka paslēpties. Emocionāli viegli nav, varēja nebūt kara. Tik daudz bojā gaišo, tik daudz postītas pilsētas, un to tagad atgriezt nevar. Un tāpēc tā ir maz piliens, maz artava. Ukrainai aizvien nepieciešama dažāda veida palīdzība. Vajadzības atšķiras, ko pieprasa civiliedzīvotāji, ko militāra personas, norāda Ukrainas atbalsta biedrība. Tas, kas ir ļoti vajadzīgs, droni, tur arī mūsu biedrība sūta gan pašus dronus, gan detaļus dronu labošanai. Un sūtam, protams, visādas rācijas, datori. Nepieciešams arī cita veida militārais aprīkojums, medicīnas lietas, dīzeļģeneratori, ko prasa kā armija tā iedzīvotāji. Biedrība karā cietušā Andri Jivkas ciema bērniem sagatavojas arī mugursoms, lai varētu uzsākt skolas gaitas. No cita ciema iedzīvotāji prasa ēdienu un segas. Iedzīvotāji Ukrainā sāk gatavoties arī ziemai. Elīna Lapiņa, Raivo Sarelainens, RTV.